Katrā sporta veidā olimpiskā kvalifikācija var būt atšķirīga. Medaļa pasaules čempionātā, pāris gadu periodā nopelnīta vieta pasaules rangā, vieglatlētikā sasniegts noteikts rezultāts. Bet ja tev nav ne medaļa, ne augsta vieta rangā, tad atliek cīņas olimpisko spēļu atlases sacīkstēs ar vien tuvāk pašām spēlēm. Vairums latviešiem tieši šādā veidā nākas spert pēdējo soli uz olimpisko sapni. Ja gribam būt burta kalpi, tad šobrīd garantēta piedalīšanās olimpiskajās spēlēs ir 5 Latvijas sportistiem. Šķēpmetējai Līnai Mūzei ar pasaules elites klases rezultātu, šāvējai Agatei Rašmanei ar bronzu pasaules čempionātām, šosejas riteņbraucējai Anastasijai Carbonari un vienam no vīriem pēc valstu kvotas un jātniekam Kristapam Neretniekam. Ar vienu kāju Parīzē ir arī MTB riteņbraucējs Mārtiņš Blūms, tenisiste Aļona Ostapenko, svarcēlājs Ritvars Sukarevs, peldētāji Ieva Maļuka, arī pludmales volejboliste Stīna Graudiņa un Anastasija Samoilova. Šie 10-11 sportisti faktiski var strādāt pēc plāna, lai savas sportiskās formas virsotni sasniegtu tieši Parīzē. Citiem būs jācīnās atlases sacensībās, jākrāj punktus pasaules rangam, vai dažiem vispirms pat jāuzvar latviešu savstarpējā sacensībā. Tikai 7. jūlijā, jeb 19 dienas pirms olimpisko spēļu atklāšanas, saņemsim atbildi, kas interesē visu lielāko līdzjutēju pulku. Vai Latvija tiks pārstāvēta olimpiskajā basketbola turnīrā, kas gan sāksies nevis Parīzē, bet 200 km no tās – Lillē. Bet pirms tam turnīrā Rīgā būs jāizcīna pirmā vieta. Mūsu olimpiskajiem čempioniem 3x3 basketbolistiem būs 3 iespējas tikt pie ceļazīmes. Šobrīd spēki koncentrēti uz pirmo kvalifikācijas turnīru, kas notiks 2. aprīļa nedēļā Hongkongā. Pēdējā iespēja ielekt olimpiskajā vilcienā būs 26. maijā Ungārijā. Turklāt joprojām atklāts ir jautājums, kāds būs spēlētāju četrnieks, kas centīsies to paveikt. Pludmales volejbols. Mūsu dāmas Stīna Graudiņa un Anastasija Samoilova kopš Tokijas spēlēm nostiprinājušās elitē un šobrīd olimpiskajā rangā ir 6. Tikmēr vīri rangā ir ļoti tālu un par olimpisko ceļazīmi cīnīsies jūnijā kontinentālajā kausā Jūrmalā. Turnīrā, kas ir komandu sacīkste ar 2 pāru piedalīšanos, jāizcīna uzvara. Bet intriga ap šo turnīru solās būt pamatīga. Volejbola federācija 5-6 Latvijas labākajiem vīru pāriem aprīlī un maijā rīkos 3 atlases turnīrus, kuros izcīnīs tiesības piedalīties kontinentālajā kausā. Jūnijā sekos galvenais turnīrs Jūrmalas Smiltīs, un ja izdosies tajā uzvarēt, tad 2 pāri savstarpējā cīņā sadalīs vienīgo kāroto ceļazīmi. Šāvēja Agate Rašmane tiesības startēt Parīzē izcīnīja līdz ar bronzas medaļu pasaules čempionātā. Medaļas citās top sacensībās izcīna arī Lauris Strautmanis un Emīls Vasermanis, bet olimpisko kvotu tās nav devušas. Pirmā iespēja būs jau tūlīt februāra beigās un marta sākumā Eiropas čempionātā. Viņiem abiem ir labas izredzes gan tikt uz spēlēm individuāli, gan tajās kopā ar Agati piedalīties jaukto pāru sacīkstē. Ar priekšējo riteni Parīzē, tā varam teikt par Anastasiju Carbonari. Viņa vietu spēlēs Latvijai izcīnīja un pati to izmantos. Diemžēl arī vīriem vieta ir tikai viena. Pagaidām latviešu iekšējā konkurencē pārējiem priekšā ir Toms Skujiņš. Bet federācija izstrādājusi daudz pakāpju punktu sistēmu, kas ietver gan sportista vietu pasaules rangā, gan sekmes viendienas sacensībās. Oficiālais lēmums jāpieņem līdz 25. jūnijam. Uz pēdējo vietu pie olimpiskā starta barjeres, kura gan atšķirībā no šosejniekiem vēl jāizcīna, BMX riteņbraukšanā pretendē gan jaunā zvaigzne Veronika Stūriška, gan Vineta Pētersone. Formula vienkārša. Pasaules čempionātā maijā jābūt labākajām no tām sportistēm, kuram olimpiskās kvalifikācijas vēl nav. Līdzīga situācija arī Kristinam Krīgeram. Tiesa pie sāncenšu labvēlīga izkārtojuma rangā, viņš var tikt uz Parīzi arī pats vairs neko nepaveicot.
Iekšējā konkurencē vispirms būs jāuzvara smaiļotājiem – Akmens un Dumpis pret Rumjancevu un Vildi. Divnieks, kurš aprīļa sākumā treniņu nometnē divreiz uzvarēs savstarpējā cīņā, varēs turpināt cīņu par vienīgo ceļazīmi Eiropas kvalifikācijas sacīkstēs maija sākumā Ungārijā. Apņēmības pilna piedalīties savās 4. Olimpiskajās spēlēs ir nu jau divu bērnu māmiņa – Cīkstone Anastasija Grigorjeva. Eiropas atlases turnīrs notiks aprīļa sākumā Bakū. Kamēr Līna Mūze sezonas startus var plānot domājot vienīgi par olimpiādi, tuvu kvalifikācijai pateicoties labām vietām pasaules rangā ir vēl vairāki Latvijas biegatlēti. Tradicionāli visvairāk šķēpmetēji šobrīd labāko pozīciju ieņemot Anetei Sietiņai. Ir labas cerības Parīzē ieraudzīt arī skrējēju Guntu Vaičuli, trīstoļlēcēju Rūtu Kati Lasmani un kārtslēcēju Valteru Kreišu. Visu disciplīnu kvalifikācijas laiks beigsies 30. Jūnijā. Svarcēlāja lielo likmi liks uz pasaules kausa sacensībām Taizemē aprīļa sākumā. Tuvu kvalifikācijai ir Ritvars Suharevs. Lai gan Tokijas spēļu medaļnieks Arturs Plēsnieks pēc svara kategorijas maiņas nav ticis pie lieliem panākumiem, visticamāk, ka Parīzē viņu redzēsim, ja puketā viņš spēs uzrādīt savām spējām atbilstošu rezultātu. Un visbeidzot pastāv iespēja, ka Parīzē sagaidīsim arī vairākas interesantas latviešu debijas tādos sporta veidos kā BMX freestyles, klinču kāpšana, daiglēkšana, airēšanas slaloms un taekwondo. 30 līdz 50 dalībnieku. Tāda šobrīd varētu būt Latvijas pārstāvniecība Parīzē. Gala atbildi zināsim tikai jūlijā.